Es gribu parādīt kaut ko baigtruto. So, jūs zināt, ka es eju 7. Klasīdē, man nav ķīmijas, skaties, ko es sagudroju. Lēnā, paskaidrojot, kas notiek šajā video, ir, man nav, ok, so, man šodien bija jāiet, jābrauc uz ekskursiju skolā, bet es netiku, jo man ir acuārsts pierakst šodien. Jo man vienīgā problēma, kas ir ar manām acīm, ir tas, ka es izmantoju šausmīgi daudz acu pilieniņus, un mani absolūti nestrādā. Es gribu noskaidrot, kas šī ir pa ģēlu, un kāpēc man tik sausas acis. Es daudz pavadu laiku pie elektroierīcēm, bet tas daktarim nav jāzina. Mēs esam mašīnā. Man uzlika apakšējo brekešu rindu. Kas viņa visā nav pilnībā uzlikta, bet man tagad ir kaut kāda priekšējā stieplīte. Viņa iztās jocīja, bet nu. Rektiet komentārus, arī jūs atgribētu. Jā, jūs gribētāt konkursā. Uhu, mēs ejam! Es nebīju. Viņi jūs kā aiz. Depresija. Es domāju pēc tavām brillēm. Vai vien vai nevajag? Būs mūsu ģimenes vecmāmiņa. Es izsīšos pēc nūja. Merda. Yes, yes, yes. Ar manām skaistījām breketītēm. Vai jau manām brilles uzvelk. Jā. Šitā partija lūdzu izblirot laukā. Vienam nav jāatdzird par mūsu skolotēm. Es rādu savu burgeru. Saku tētinu, lai viņš izmantoja šitā partija laukā.